Re, viss ēters ir te! Un, lai atbalstītu Ukrainas iedzīvotājus labdarības akciju Rēzeknē, nu pat rīkoja vietējā jauniešu kopiena. Viņu iniciatīvai atsaucās arī Latgales populārākie mūziķi un vietējie jaunie uzņēmēji. Segas, virsdrēbes, pārtika ar ilgu derīguma termiņu un daudzas citas lietas šobrīd ir ļoti nepieciešamas iedzīvotājiem Ukrainā. Īpašā akcijā to visu ziedo arī jaunieši no Latgales. Pasākuma apmeklētāju vidū ir Megija Pētinena. Viņas otrā pusīte ir Ukrainis no Kīvas, tāpēc jaunieti Ukraina uzskata par savām otrajām mājām. Drauga ģimene viņa nav satikusi jau vairāk nekā mēnesi. Viņa teikt, ir netālu no Rumānijas robežas mazā pilsētiņā, bet no situācija ir diezgan dramatiska, jo man ir arī vairāk draugi, no pareizi sakot divi draugi, kuriem vairs nav māja, kur atgriezties. Labdarības pasākumu koncertu Ukrainas atbalstam Rēzeknē organizē vietējā jauniešu kopiena. Visas mūziķis, kurus es uzrunāju, ir 100% piekritā un atbalsta arī tādu ideju un pasākuma programmā topa vienā dīnā. Un varbūt tūs, kurus aizmirs uzrunot, arī paši uzrakstāja, ka grib piesadaļāt, ka grib atbalstāt. Pasākuma norisi atbalsta arī divi uzņēmēji no Rēzeknes novada Lendžu pagasta. Oskars Maculevičs pirms 3 gadiem ar ģimeni izveidoja kafijas grauzdētavu, savukārt Valters Murāns jau 9 gadus vada kebabnīcas Rēzeknē un Rīgā. Būs gribēto ir Ukrainas biegļiem, kas vēlēs izstrādāt pie mūsu. Mēs jums Rēzekni plānojam nodrošināt 2 darba vietas un arī Rēgas ausmaņā 3 darba vietas. Šobrīd tos ir povara paļēga vakances. Mēs esam to gan zīdījumā kasti visas dienas garumā. Gan ir kastis kaut kādam saimniecības precam un lītum, kas ir vajadzīgas Ukrainas iedzīvotājiem. Pavisam pasākuma gaitā Ukrainas atbalstam gūti vairāk nekā 800 eiro, kas tiks ziedoti labdarības organizācijai ziedot.lv. Savukārt pārtika un lietas Rēzeknes noda pašvaldība nogādās sadarbības partneriem Ukrainā. Es labprot izasaistīju itamā akciju un es saku, paļēdzu cilvēkiem paļēdzēt to loku Ukrainā. Tie ir globāli. Mēs, man liekas, šobrīd, kas var būt švakoks, ka vienkārši klusēt, izaļikties, ka nekas nenotiek. Karš, tas nav nekāds joks. Tiešām cilvēki nevainīgi, cilvēki mirst un jo mēs vairāk, teiksim tā, uzsveram nopietni šo situāciju, jo cerams ātrāk arī kaut kāds risinājums tiks atrasts tam visam. Emocionālais spēks, tā saliedētība ir, man liekas, pats galvenais, kas tiešām var palīdzēt. Jaunieši plāno arī turpmāk organizēt līdzīga veida akcijas, bet jau šos sestdien Rēzeknes valsts pilsētas un novada pašvaldībām sadarbojoties ar mūziķi Ralfu Eilandu, Rēzeknē gaidāms koncerts Ukrainas brīvībai. Gribu par smēļu, imēļu, gribu par smēļu. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.